Universitāšu uzņemšanas punktos šodien pulcējās daudzi studenti gribētāji, kas izmantoja iespēju dokumentus iesniegt universitātēs uz vietas un pie reizes iepazīties ar izvēlēto augstskolu klātienē. Topošo studentu interesi universitātēs vērtē kā labu. Vairāk Vitas Anstrats reportāžā. Pirmais pieteikums Rīgas Tehniskajā universitātē šorīt 9:00 no rīta bija no kāda puiša vecākiem, kuri pārstāvēja savu dēlu, kurš pats pašlaik atrodas praksē jūrā. Un zīmīgi uz pēn Rīgas Tehniskajai universitātei pievienotās Jūras akadēmijas studiju programmu kuģa vadīšana. Kopumā izvēles ir dažādas un iespēja studēt bez maksas budžeta vietā daudziem ir ļoti būtiska. Abi nākam no RTK, no elektronikas tehniķiem, un tad mēs iesim uz viedu elektroniskās sistēmas. Es vēlos būt viens no pirmajiem ģimenē, kas tiek uz bakalauru vismaz pabeigt, tad censties varbūt uz maģistratūru. Es uz diviem tika piesakos, uz apģērbu un tekstilu tehnoloģiju un materiālu tehnoloģiju un dizains. Cik svarīgi tev ir budžeta vieta? Ļoti svarīgi, tāpēc, ka ļoti dārgi tas viss izmaksā tā studēšana un dzīvošana Rīgā. Tieši arhitekts, tā ir mana bērnība sapņu profesija, līdz ar to es kaut kā tomēr vēlētos piepildīt to sapni. Budžeta vieta ir svarīga? Jā, tas arī ļoti svarīgi, lai tiktu tieši uz budžetu. Datorsistēmas, informācijas tehnoloģijas, būvniecība un arhitektūra kā ierasts ir populārākās izvēles. Lai nodrošinātu kvalitatīvāku studiju procesu, šogad pirmo reizi vairākās programmās būs ierobežots arī maksas vietu skaits. Budžeta vietas RTU ir aptuveni 2000. Agrāk bija tikai arhitektūrā, kur arī konkursus maksas vietām, bet ir arī šogad arī datorsistēmas, informācijas tehnoloģijas programmā un automātika un datortehnika. Mēs atlasīsim tos labākos. Arī Latvijas universitātē daudz topošo studentu. Bija sajūta, ka gribas kaut ko darīt ar valodām, un kā viena opcija Latvijas universitāte, tā kā stājos daudz kur, bet skolotāji ir tas virziens, par ko es domāju visvairāk. Mana pirmā prioritāte ir farmacija. Latvijas universitāte bija tāds pasākums kā studenta korpus, un man izdevās pasēdēt un paklausīties lekcijas par lietām farmacijā, kā arī atmosfēra bija ļoti tāda, ģimenes tāda atmosfēra. Es centīšos tikt uz komunikāciju zinātnē. Varbūt televīzijā strādāt vai rādio. Un kā ar budžeta vieta ir svarīgi, no? Nu, būtu jau vēlams, bet ja netikšu, tad arī nekas. Šogad Latvijas universitātē visvairāk budžeta vietu veselas 400 programmā mazzinības, bet universitātē kopā gandrīz 2000 budžeta vietu. Kā jau vienmēr, kāda programma būs mazāk pieprasīta un kādas vietas vienmēr kaut kur paliks, un universitāte jau spēja uzņemt vairāk nekā, teiksim, to gribētā ir pēc būtības. Ja. Gan nebudžetā, ja, budžets jau parasti tomēr tiek aizpildīts ļoti rūpīgi. Latvijas universitātē līdz šīm pieprasītākās programmas ir ārstniecība, datorzinātnes un psiholoģija. Vita Anstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.